Re, viss ēters ir te! Tūlīt jau klāt jūnijas, bet vasara Latvijā nesteidz sākties. Pagājušajā nedēļā Lietuvu radītu izskalojumu dēļ nācās pat īslaicīgi slēgt vietējās nozīmes ceļa posmu Cēsnovadā, un arī šonedēļ laiks bieži būs lietains. Bet plašāk par gaidāmajiem laikapstākļiem uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums tepat līdzās. Toma, labrīt vēlreiz. Labrīt. Sveiks. Visai populārs ir runas tautā, ja Toms dodas atvaļinājumā, tas skaidrs, ka laiks būs lielisks, jo nu, viņš jau nu zina, kad ņemt atvaļinājumu. Bet, nu, teiksim tā, to es tagad atpakaļ pēc nedēļas. Ja pauzītas īpaši, tomēr nekāds pavērsiens nebija. Pagājušās nedēļas sākumā paspēja mazlietiņu noķert. Bija 22-23 grādi, kas ir arī šī gada pagaidām siltā. Dienas. Tad apzināti tomēr izvēlējies ja to. Vairāk vai mazāk, jā. Un līdz ar to maize būs noslēdzies ar tā arī nesasniedzot 25 grādus, bet veiksmīgi vismaz tikām ilgstoši visu pavasari gaidot pie tiem 20 grādiem. Bet šī nedēļa tiešām atkal būs lietaina, bet vairs netika augsta, jo ja šorīt gaisa temperatūra vietām Kurzemē tikai plus 2, plus 3 grādi, tad šonedēļ lietus mākoņi, mitrums un tāds maz lietiņu vēsums nāks vairāk no dienvidu puses, līdz ar to nebūs tik dzēstras naktis. To vēsumu dos tas, ka dienās vienkārši nespīdēs saule. Piemēram, rītdiena būs diezgan pelēka, 10-15 grādi valsts lielākajā daļā ilgstoši līs. Un, kā jau jūs minējāt, Vidzemē pagājušajā nedēļā bija vairākās vietās aplūduši ceļi, vienā vietā izskalojums pamatīgs. Domājams, ka arī šonedēļ dažās vietās varētu būt līdzīgi. Un tā kopumā tā pa kalniem lejām atkal turpināsim, jo tātad rītdiena nomākusies pelēcīga pavēsa. Trešdiena vasarīga, saulaina, tikai ar pērkonu lietus gāzēm vakarpusē. Es teiktu, tā darba cilvēkiem, kuriem jāstrādā no 9 līdz 5, diezgan nelabvēlīgi, jo saulainā un vasarīgā trešdiena noslēgsies ar tādu sabojātu lietainu vakaru. Bet pēc tam ceturtdiena atkal ar nomākušos laiku, pavēsu laiku un uz nedēļas nogal atkal saulaināks. Tā ka tādas stabilitātes joprojām nebūs. To nevaram sagaidīt un arī ilgāka termiņa prognozes pagaidām nerādīja. Jūnija prognozētā vidējā temperatūra nokrišņa daudzums ap klimatisko normu, kas nu, no vienas puses dod cerību, ka būs labāk nekā maijā, jo maijs ir bijis krietni vēsāks nekā tam vajadzētu būt, bet nav saskatāms. Piemēram, pagājušajā gadā es domāju, ka daudzi atceras, ka īspirms jāņem nu, kā sākās tāds pamatīgs karstums ar vairāk nekā 30 grādiem tā turpinājās. Nu, tādi procesi atmosfērā Eiropā, kas nodrošinātu mums ilgstoši savus saulainu karstu laiku pagaidām nav saskatām, bet es pieļauju pat, ka diezgan daudz cilvēku par to priecājas, jo to karstumu jau arī nebija viegli panest, tāpat kā pacies šo vēsumu, kas ir bijis mājā līdz šim. Nu jā, tu tātad minēji, ka maijs ir bijis krietni augstāks nekā tam būtu bijis jābūt, vai šobrīd var iezīmēt, nu, kas pie tā viss ir vainīgs? Kāpēc mēs to īsto vasaru nevaram un nevaram? Nu, tā ir lielā mērā sakratība, jo augstumam no ziemeļiem ir kaut kā jānonāk dienvidos un siltumam no dienvidiem kaut kā jānonāk ziemeļos, lai viss izlīdzinātos dabā. Nu, kaut kā šajā pavasarī tas kanāls, pa kuru no Arktikas uz dienvidiem augstums plūst, ved pāri Skandināvijai un Baltijai. Un šonedēļ neliels izņēmums par rietumu Eiropu izmetīs augstums vienu lociņu, piemēram, šorīt daudz vieta Beļģija, Nīderlandē, Francija temperatūra ir tā tikai ap 4-5 grādiem, bet tur tas ir īslaicīgi pie mums. Nu, kaut kā šo pavasaru, kā plūs no ziemeļiem, tā plūs. Un es saku, šī nedēļa pat lielā mērā izņēmums, ka tās gaismasas nu, biežāk nāks no dienvidiem, bet ļoti mitras un daudz mākoņu, kas neļaus saulei darīt savu darbu. Par māju statistiku nedaudz arī vēl, kas par klimatisko, meteoroloģisko? Jā, tātad vidējā temperatūra izskatās provizoriski, mums nepilnas divas diennaktas palikušas, bet provizoriski tie būs 9,8 grādi, kas ir 1,5 grāds vēsāks par klimatisko normu, bet tā kā mums tāds augsto pavasaru lāsts ir jau pēdējos gadus, tad nekādi rekordi tomēr nav sasniegti, jo nu pat 2020. Gadā mājas bija pat vēl augstāks, jo toreiz arī snīga vairākas reizes māja pirmajā daļā, tā ka šis nav ekstrēmi augsts māja.
mājas. Un diezgan slapš vidzemē tātad nokrišņu daudzums ir bijis par 10-20% lielāks par klimatisko normu, un vēl šī nakts un rītdiena ir priekšā, kas atnesīs ļoti daudz nokrišņu. Kurzemē joprojām spēkā ir brīdinājums par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos, jo tur nokrišņi ir bijis mazāk, bet šīs nakts, nākamās nakts un šīs nedēļas Lietavas, domāju, ka sausuma aizskalos arī tur. Vēl dažas fotogrāfijas no kaimiņiem igauņiem gribēju parādīt. Tur pagājušajā nedēļā sākās virpuļviesuļu sezona, kas nav, protams, ļoti raksturīga kopumā mūsu reģionam, bet nu gandrīz katru vasaru virpuļviesuļi parādās mūsu reģionā arī Baltijā. Un lūk, tas ir netālu no Rakveres, arī nu, tā izskatās pēc dārza mājiņas nelielas. Sākumā dienas vidū, tas ir 26. maijs, pagājušajā nedēļā parādījās fotogrāfijas ar šo virpuļviesuli. No sākuma likās, ka tas ir to, ko angliski sauc par funnel cloud, ka tas nesasniedz zemi. Nu, tāds virpuļu staps, virpuļveida mākonis, kurš nerada postījums, nu, bet beigās vietējie iedzīvotāji, apsakojot savus īpašumus, tomēr konstatēja, ka virpuļviesulis ir sasniedzis arī zemi un nodarījis nelielas postījums. Protams, ka tie nav plaši. Virpulis ir ilgs provizoriski vērtējot dažas minūtes un skāris ļoti nelielu apvidu, bet tas ir noticis. Un jārēķinās, ka tas parādīsies arī pie mums turpmākajās nedēļās. Piemēram, jau trešdiena ir itin izskatās prognozēs ar labiem apstākļiem, lai kaut kur negais kādus stiprākus vējbrāzmus, nelielus virpulīšus varbūt arī radīt, bet noteikti bez panikas. Tā ir bijis vienmēr, vienkārši tagad mums ir kameras, ar ko nofotografēt un parādīt to televīzijā. Jā, un aicināt visu to arī darīt. Jā, pavisam un sūtīt mums. Jā. Paldies Tom, lai labs mums visiem laika salikums. Ja. Jā, paldies, kolēģi. Paldies. Jā, nu tāds iznāk. Cita veida mitrums, tāpēc, ka no dienvidiem, cita veida vēsums, tāpēc, ka no pelēkiem mākoņiem, tā, sumējot Tom teikto, bet nu, turpinām ritēt jūnija virzienā un skatīties, kad kļūs.